Indonēzijas virtuve tā ir viena no tādām populārākajām, no daudzpusīgākajām. Cik daudz tev sanāca izbaudīt tieši to tradicionālo ēdienu? Jā, tas galvenais viņiem, protams, ir rīsi. Viņam neskaitās ēdienreize, ja nav bijuši rīsi. Un rīsi viņi tiešām lieto, man liekas, visu. Tas kā mūsu kartupeļi. Jā, neiedomākajos veidos. Jā. Tas ir tā, ka viņš varbūt tur izsāļais, izsaldais, šādā formā, tādā. Tas ir visiem arī pieejams, tu ej pa ielu un tev ieliek tur banānu lapā, vienkārši tur kaut kādu iemet iekšā kaut kādu tur sauju ar izvārītiem rīsiem, piemet uz ielas. Jā. Vienkārši uz ielas, tu ej pa ielu, tev iemet banānu lapā rīsus. Jā, nu tu samaksā varbūt bišķiņ arī kaut kādu centiņu tur, bet un droši sirdi ej un jā, un tas notiek, ka viņi ar roku arī, jā, nu vismaz Sumatras salā pamatā, ka ej, un tā arī tur, vēl forši tas, ka viņi ēd pēc uz zemes bieži vien, tā arī, mums arī tā musulmaņa kultūra vispār, viņi apsēžās, un arī tur ir vēsāks, pēc tiešām telpā ir vienkārši tās marmora grīdas, kaut kāds flīs, vai kas apsēžās zemes, sameto savus banānu lapas, saliek visu tos savus rīsus, kaut kādu vistiņu, kaut kādu zivtiņu, kaut kādu salātu lapiņu, tad viss apsēžās riņķī. Banānu lapa ir ēdama, vai banānu lapa kā šķīvs? Nē, pat lapa nav, šķīvs kaut ko, jā? Jā. Un tad, protams, ir kaut kāds tāds restorānu vietiņas arī, kur mēs apsēžamies uz zemes, kaut kāds bišķiņ tāds galdiņš paaugstināts, un tad tur ir, viņam tā kultūra tāda, ka viņi saliek visus galdu, vienkārši visu saliek, kas viņiem ir tajā restorānā, un tad tu vari pagājušot visu, un kur tu esi kaut ko tur paņēmis, pa to tur arī tad samaksā pēc tam. Bet kā ir, teiksim, ar kādiem gaļas produktiem, skaidrs, tur ir salas, tur notiek ļoti daudz zivi produktu vai gaļu vispār viņi ēd? Ir vistiņas ir daudz, tāds vistiņa baigais tāds caps ir, jā, tas ir topiņš, un tāpat arī zivtiņas, kuras brīžam saka, tepat no kanāli ir paņēmts un varbūt nemaz labāk nevajadzēja viņus ēst, bet jā, interesanti, ka viņiem nav piena produktu vispār nav piena produktu. Tas varbūt pietrūkās arī kādreiz. Bet uz ielas, nu, teiksim, ja tu neēd uz ielas, nu, nav tā, ka tev piemetās viss. Kāda jūs bija piena? Nē, mums bija topā satē, tas ir, nu, jā. Tas ir neaprakstams, tas ir garšīgi, tie mazie bet tie mazie iesmiņi, nu, kad tu paņēmi tas viens iesmiņš, tad stundas vien, tāds tā kā tas šašlik maz gabaliņu samaukt virsū, bet to viņš 10, 20, jā, un pa ielu neēd vienkārši. Neko nemaksā, tas ir tā, nu tas satē, nu tu pa kaut kādām tam mazajām naudiņām, viņi tikai tev sakrāmē, viņas cep uz ielas tādās mazās plītiņās, viņi tur tā uzliek tādu mazu tādu bleķa krāsniņu, tur pāris oglītes iekšā, viņš to sacep, un tas brīnišķīgākais, ka to zemesriekstu, to mērķi uzliek. Cik tas ir garšīgi neapraudz? Es... Tā kā rītiņš saka, kas varbūt labāks pat tādās. Rītiņam jābrauc uz Indonēziju. Es izgāju pēc tam tādu skolu, kur speciāli mums mācīja arī šo visu tevi un tās zemesriekstu mērķis. Tas bija viens no labākajiem, man arī patikās.